Ļoti svarīgs jaunievēlētā ASV prezidenta Donalda Trumpa paziņojums, tāpēc es iztulkoju latviski vārds vārdā, un video beigās būs arī informācija, ko tas nozīmē Latvijai. Ja mums nav vārda brīvības, tad mums vienkārši nav brīvas valsts. Tas ir tik vienkārši. Ja šīs pamatiesības tiks atņemtas, tad pārējās mūsu tiesības un brīvības gāzīsies tāpat kā domino kauliņi, viens pēc otra. Tāpēc šodien es paziņoju par savu plānu sagraut kreisā spārna cenzūras režīmu un atgūt tiesības uz vārda brīvību visiem amerikāņiem. Atgūšana šajā gadījumā ir ļoti svarīgs vārds, jo viņi pēdējās nedēļās ar šokējošiem skandāliem ir apstiprinājuši, ka draudīgā Deep State birokrātu grupa, Silīcija ielejas tirāni, kreisā spārna aktīvisti un izvirtušie korporatīvie ziņu mēdīji ir sazvērējušies, lai manipulētu un apklusinātu amerikāņu tautu. Viņi ir sadarbojušies, lai apspiestu svarīgu informāciju par visu, sākot no vēlēšanām, beidzot ar sabiedrības veselību. Cenzūras kartelis ir jāizjauc un jāiznīcina, un tam ir jānotiek nekavējoties. Un šeit ir mans plāns. Pirmkārt, dažu stundu laikā pēc manas inaugurācijas es parakstīšu izpildrīkojumu, kas aizliedz jebkuram federālajam departamentam vai aģentūrai slepeni vienoties ar jebkuru organizāciju, uzņēmumu vai personu, lai cenzētu, ierobežotu, kategorizētu vai kavētu amerikāņu pilsoņu likumīgo runu. Pēc tam es aizliegšu izmantot federālo naudu, lai iezīmētu brīvo runu kā nepatiesu vai nepatiesu informāciju saturošu. Un es sākšu apzināt un atlaist katru federālo birokrātu, kurš ir iesaistījies šajā cenzūrā. Tieši vai netieši tie ir iekšlietu ministrija, veselības departaments, sabiedrisko pakalpojumu departaments, iekšlietu ministrija, FIB, tieslietu ministrija, vienalga, kas viņi ir. Otrakārt, es likšu tieslietu ministrijai izmeklēt visas puses, kas iesaistījušās šajā tiešsaites cenzūras režīmā, kas ir absolūti destruktīvs un briesmīgs, un pavēlēšu agresīvi visus saukt pie atbildības par visiem konstatētajiem noziegumiem. Un tie ietver iespējamos federālā civiltiesību likuma, kampaņu finansēšanas likuma, federālā vēlēšanu likuma, vērtspapīru likuma, pretmonopolu likuma, vēlēšanu manipulācijas likuma pārkāpumus un citus iespējamos noziedzīgos, civilos, regulatīvos un konstitucionālos pārkāpumus. Lai palīdzētu šajos centienos, es mudināšu parlamenta republikāņus nekavējoties nosūtīt saglabāšanas pavēļu vēstules, un mums tas jādara tieši tagad, Baidena administrācijai, Baidena kampaņai un katram Silīcija ielejas tehnoloģiju gigantam, kas viņiem uzdod neiznīcināt pierādījumus un cenzūru. Treškārt, pēc manas inaugurācijas prezidenta amatā es lūgšu Kongresu nosūtīt likumprojektu uz mana galda parakstīšanai pārskatīšanas sadaļu, lai lielās tiešsaites platformas apturētu savu cenzūras biznesu. No šī brīža digitālajām platformām būtu jākvalificējas imunitātes aizsardzībai saskaņā ar 203. iedaļu tikai tad, ja tās atbilst augstiem neutralitātes, paredzamības, taisnīguma un nediskriminācijas standartiem. Mums ir jāpieprasa, lai šīs platformas pastiprinātu centienus izņemt nelikumīgu saturu, piemēram, bērnu eksploatāciju vai terorismu veicināšanu, vienlaikus dramatiski ierobežojot savas pilnvaras, patvaļīgi ierobežot likumīgu runu. Ceturtkārt, mums ir jānobremzē visa toksiskā cenzūras nozare, kas ir radusies maskējoties ar cīņu pret tās sauktamajiem mītiem un dezinformāciju. Federālajai valdībai nekavējoties jāpārtrauc finansēt visas bezpeļņas un akadēmiskās programmas, kas atbalsta šo autoritāro projektu. Ja atklāsies, ka kādas universitātes iepriekš ir iesaistījušās cenzūras aktivitātēs vai iejaukšās vēlēšanās, piemēram, atzīmējot sociālo mediju saturu, lai veidotu melnos sarakstus, šīm universitātēm būs jāzaudē federālos pētniecības dolārus un federālo studentu aizdevumu atbalstu uz 5 gadiem, vai varbūt pat ilgāk. Mums ir arī jāievieš pienācīgi tiesību akti, kas nosaka skaidrus kriminālu sodus federālajiem birokrātiem, kuri sadarbojās ar privātām struktūrām, lai izbeigtu konstitūcijas ievērošanu un atņemtu amerikāņiem viņu 1., 4. un 5. grozījuma tiesības. Citiem vārdiem sakot, atņemt viņiem iespēju balsot, un tiklīdz mēs zaudējam godīgu vēlēšanu tiesības,
un savas robežas, kā mēs tagad esam pazaudējuši, mums vairs nebūs savas valsts. Turklāt, lai stātos pretī problēmām, kas saistīts ar to, ka galvenajās platformās iefiltrējušies bijušie Deep State izlūkdienestu darbinieki, vajadzētu būt 7 gadu atzīšanas periodam pirms jebkuram FIB, CIP, Nacionālās drošības direktoru, iekšlietu vai aizsardzības ministriju darbiniekiem tiek ļauts strādāt uzņēmumā, kas apstrādā lielu daudzumu ASV lietotāju datu. Piektkārt ir pienācis beidzot laiks Kongresam pieņemt digitālo tiesību likumprojektu. Tam būtu jāietver tiesības uz digitālu pienācīgu procesu. Citiem vārdiem sakot, valdības amatpersonām ir nepieciešams tiesas rīkojums, lai izņemtu tiešsaites saturu. Nevis nosūtīt informācijas pieprasījumus, kā piemēram FIB to darīja Twitter gadījumā. Turklāt, ja lielo tiešsaites platformu lietotāju saturs vai konti tiek izņemti, ierobežoti, aizliegti vai citi veidi ierobežojumi, neatkarīgi no tā, kādu vārdu viņi izmanto, viņiem vajadzētu būt tiesībām tikt informētiem par to, kas noticis, tiesībām uz konkrētu paskaidrojumu par iemeslu, kāpēc tas ir noticis, un tiesībām uz saulaicīgu pārsūdzību. Turklāt visiem lietotājiem, kas vecāki par 18 gadiem, vajadzētu būt tiesībām pilnībā atteikties no satura moderācijas un ierobežošanas, un, ja viņi to vēlās, saņemt nemanipulētu informācijas plūsmu. Cīņa par vārdu brīvību, Amerikas uzvaras vai nāves jautājums un visas rietumu civilizācijas jautājums. Kad es būšu stājies prezidenta amatā, visa šī sapūsī cenzūras un informācijas kontrolas sistēma tiks ar saknēm izrauta ārā no sistēmas, atjaunojot vārda brīvību, un nekas cits neatliks. Mēs sāksim atgūt savu demokrātiju un glābt savu tautu. Paldies un Dievs svētīja Ameriku! Jeb citiem vārdiem sakot, ja Donalds Trumps būtu Latvijas prezidents, tad tagad tiktu izmeklēta gan spriņģi, gan visi pārējie cenzēšanas kantori, gan tiktu noskaidrots, kas ir devis viņiem pavēles, kuras amatpersonas, kuri politiķi, tiktu visiem atņemts finansējums visām organizācijām, kas ar kaut ko tādu nodarbojās, tā skaitā universitātes, un šādā te veidā atjaunot vārda brīvību. Bet mums te Latvijā nav Donalds Trumps prezidents, tāpēc tagad viss jāņem pašiem savās rokās un jāskatās, kā mēs to varam pavērst sev par labu. Tāpēc ierakstiet te komentāros visus cenzētājus, ko jūs pazīstat, ko jūs zinat, kurus vajadzētu līdzīgi šādā te veidā izmeklēt. Reigur, mums jau tepat militāristi uzspiež cenzūru, un šis te būtu pirmais, ko būtu jātiesā kopā ar visiem Delfiem droši vien, ja būtu Trumps mums te. Pievienojieties šim te profilam, sekosim līdzi, un būs vēl turpmāk arī video par to, kas notiek tagad Amerikā, ļoti svarīgi. Padalieties ar šo video, lai visa Latvija uzzina, cenzūras dienas ir skaitītas.